Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Nu, Zemesmāte runā pasaulē. Būtībā, kas tagad notika Turcijā, tā ir vieta, kur radās šī sistēma, kas tagad bruk. Un vai vispār mums ir tik daudz vajadzīgi pieminekļi un kultūras pieminekļi, vai tik daudz ir jāskatās pagātnē un uz atpakaļ, mums ir jāveido nākotni, un mēs to, protams, arī darīsim. Mums būs tas gods to darīt. Un krīt tie pieminekļi visur, ne tikai saistībā ar Krieviju. Un vai mums to vajag? Vajag iet vietu, kur raudāt? Atcerieties arī varam to, kas mums ir sirdī, kas mūs dara laimīgs. Bet laimīgs jau mūs dara tas laimes hormons. Nu, kā saka, tas rodas arī glaudot kaķi. Bet man jau gan izskatās, ka var tas tiek dots arī tad, kad mēs dodam citiem. Mēs jau arī tādu kaķīšu vien esam. Un cik laimīgi mēs sākam murrāt, ka mums kāds arī noglauda mugurim. Ar mīlestību pieskarās. Es nerunāju par seksuālām izjūtām. Tas ir pavisam kaut kas cits. Tas ir 5 minūtes. Bet šī laime būt ir svarīga. Kad tu atmosties un vienalga, cik tev gada, un tu esi laimīgs. Un vienalga, kas noteikti visapkārt, tu esi laimīgs, jo nav svarīgi šobrīd pievērst uzmanību tam, ko dara citu, jo tas priekš mums katru ir pilnīgi nesvarīgi. To enerģiju Dievs dod, lai mēs kaut ko paši paveikt, vēl mums kaut ko labu. Padomāt arī par citiem. Nu, manas novērojums rāda šodien, ka tā augstprātība un iedobība nāk no ģimenēm, kur tie bērni ir auguši dzērāju ēnā. Ja dzērājām arī lielu dūšu, kad gribēšu, tad darīšu, un negribēšu, nedarīšu, un es jau neesmu dzērājis, es jau, ja gribēšu, nedzeršu, bet tā jau nenotiek. Viņš maz nevar, jo ir jāmeklē palīdzību. Un palīdzību nav, jā, tas nenozīmē, ka tu esi vājš, ja tu meklē palīdzību. Tas nozīmē, ka tu esi stiprs. Tikai vājie noiet pa burbulu, ja viņi necīnās. Un lielākoties mēs vieni nevaram neko labu izdarīt. Mums ir jālūd citu palīdzību, un arī tas dažam labam liekas pazemojuši. Kāpēc? Es lepojos, ka es protu palūgt palīdzību draugiem, savam bērnam, mazmeitai. Man galīgi nav kauns. Un es to ieteiktu arī jums patrenēties. Un sevišķi jau sievietēm, Latvijas sievietēm, neveliet, neceliet. Un laulības sākumā mīļās jaukās sievietes lūdziet vīriešu palīdzību. Viņi tik ātri sabojājās, kad mēs viņus apuišām un pienes klāt šķīvīt. Un tad jau viņš beigās pēc 10 gadiem sāka, bet tu pati vāri. Pie ērtībām ātri pieroda tāda cilvēka daba. Jā. Ir viena daļa, kas nevar traukas nomazgāt, jo karstais ūdens beidzīs. Nu jā, tā arī cilvēka daba. Mēs pēc dabas esam ļoti slinki. Bet, nu, gatavojieties. Slinkums būs jāpārvar, čīkstēšana jāizbeidz, un beidzot, mēs šogad sāksim dzīvot. Jo sapratne un vaļā vēršanās notiek arvien vairāk, lai jūs visi saprast caur sevi, caur savām izjūtām, kā patiesībā pasauli ir uzbūvēta. Un pavelt šai pasaulē nedod neko. Arī brīvību ne. Viņi ir jāizcīna un ir jāsaprot, ko nozīmē brīvība. Tā nav visatļautība. Un atcerieties vienu lietu. Demokrātijas pamatos mazākums pakļaujās vairākumam. Un mēs esam vairākums, vai ne? Atā!